Bet ielu, ai, Bīla vienā mirklī piedāva atsmātei aiz ausīm mazgāšanu, matu plēšanu un kauns ļaudīs vēst. Ielu vienās ugunīs. Grabām malām ik pa solim mazas bundolītes. Vidū deglis liesmiņa galā. Vēja nebija. Liesmiņas dega taisni un svinīgi. Bīla paskatījās uz vienu pusi, līdz pašam Grīziņkalnam stiepās mazie gaišumiņi. Paskatījās uz otru, līdz Tallinas ielē arī. Re. Bāniša veikala loks gaišs, logā ūmens, ar brūklanāju vainagu apvīts un sarkanbaltsarkans karogs. Pie visām mājām arī karogi, tikai pievilguši, neplīvo nemaz. Taisni žēl, ka nav vēja, bet vēja atkal skaistās uguntiņas dzistu nost. Tad jau labāk lai uguntiņas. Saldumu hainis logā tāpat ūmens un karogs, nevis ripeniski rievainātā aura, no kuras biro un nevarēja izbirt zeltīti kliņģerīšu. Un skārnieka darbnīcā Ulmanis. Šim zaķa staipekņu vija apkārt. Bet aiz darbnīcas jau stūris un garā Tallinas iela uguntiņās. Uguntiņās, uguntiņās. Pagaidām valsts svētki bija uguntiņas, karogi, Ulmanis. Un cilvēks staigāja nekā citiem vakariem, bet klusi un svinīgi, kā uguntiņas. Nu bija kīno, Apollo. Augšmala novērta ar elektrisku spuldzīšu virteni, bet... Tā kā logu nebija, tad ulmeņa arī nē. Tikai karoks. Ne zīda, ar bārkstīm, kā turīgākiem namiem, bet gluži vienkārši, kā vārnu iela. Kaut gan Marijas iela bija daudz smalkāka par vārnu ielu. Te biežāk brauca vieglie ormeņi, uzsistiem kulbjumtiem. Jumti, zirgu muguras un ormeņu cepures spīdēja drēgumā un uguņu atspulgos. Reizēm pat mīksta aizrūtas spožas limuzīnas, tīrais brīnums. Matīs iela uguntiņās un ulmiņos. Ja blakus nebūtu vecā māte, bet Ausma Bīla sacītu. Re, visos veikalos šodien ulmeni vien pārdod. Vispār ulmeņi bija glīti, bet Bīlai sāk apnikt. Viņai veikala logi patika ar dažādām mantām. Jo vairāk uz Daugavas pusi, jo vairāk kāju. Kurpes uz augstiem papēžiem, kurpes uz zemiem, jaunas, novalkātas, spožās kalošās, getrās. Tikai Bīla gumijas zābakos, savā mūžīgajā rudens, ziemas, pavasarā pavadu. Bīla caskuma un tagad, pa iekšrīgajot, patiesi skatījās vairs tikai zem kājām. Pareizi darīja. Vietām bruļakmeņi bija gludi kalti, vietām apaļi kā viņu sētā, un tur vajadzēja uzmanīties. Zviedru vārtiem gandrīz cauri tikusi, Bīla tāca tīkšķi, ka nodesās vienu. Un jau grasījās laist vaļā lielo īdienu, kad uz pils laukuma pusi ieraudzīja melnu ļaužu mūri un pāri tam gaišumu. Tur laikam bija tie īstie valsts svētki. Iekšā no valsts svētkiem bija tikai kā divani – muguras, stampājošas kājas. Redzēt nevarēja galīgi neko un notapēc slapisuļu. Pils svēroja vienās ugunīs, un no lielā balkona līdz pašai zemē Latvijas karogs visu balkonu platumā. Ulmanis runāja, rokas cilādams. Pūls reizēm atzinīgi nošalcās, bet par ko nevarēja zināt. Kāpēc šodien tā? Valsts svētki. Visas galvas pagriezās pret večiņu, un tad taisīt rupjas puika balsas nobļāvās. Lai mirs, lai mirs, lai sapulst! Lai dzīvo Kārlīts Ulmanītis! Dieva nebīstas! Čāča, ko tev dievs devis, ko Ulmanis? Tik ir, cik pašas rokām. Tramvajs gan bija svētki, visaugstākie, jo parasti vecā māte tramvajā braukšanu sauc par tukšu šķērdību. Kāpēc tad cilvēkiem kājas dodas? Un tramvajs arī nāca tulīt, bez kādas gaidīšanas. Nāca zvanīdams, lūks mirdzinādams, ar diviem sakrustotiem karosiem.